Labdien visiem! Tātad izdomāju šodien beidzot šodien izdomāju uztaisīt to parādīt, kā var nokačāt PUBG Mobile uz datora un kā viss jādara un kas tālāk notiek un kas nenotiek tālāk. To jums var viss izstāstīt, tur nekāda problēma nav. Jā. Tātad, pirmais, ko mēs darām, atveram Google. Atveram Google. Čau, čau visiem, jau, jau. Atveram Google. Tad mēs rakstam Tencent Gaming Body. Rekur, šitas te, šito te paņemam, nospiežam Enter. Tad mēs izvēlamies šito pašu pirmo, šito te. Spiežam virsū. Tie, kas nezin, šis saglabāsies viss, tā kā jūs to redzēsiet. Tātad, re, kur ir emulator for PUBG, keyboard and mouse. Tātad, spiediet virsū download. Tātad, re, kur nokačājas aplikācija. Šito varat verciet. Tā. Go lejuplādes. Kur man viņš ir? Re, kur ir. Re, kur ir. Ķipa, paņemiet šito. Start install. Nē, es šito tiešai pārtraukšu pēc tam. Tad ir start. Man jau reāli viņš nevajag, man viņš ir jau. Man viņš nevajag. Tātad paņemam start. Labdien, Uldi, jau visiem. Un download, jāspiež, čipa reko download, jānokačā šis te. Man viņš reāli ir, man nav vajadzīgs viņš, bet nu es jums parādīšu. Grev vecīt, paldies vakardien pa eiro, es aizmirstu tev pateikt vispār to, bet tā jau redzēs gan jau. Tātad PUBG Mobile. Es nezinu, cerams, ka man nekas neizmainīsies. Kreč jānokačā ir šitas te. Tad automātiski arī nokačājās PUBG. Automātiski, tur nekas nav jādara. Tātad šito ten nokačājiet. Tad viņš būs on desk, uz desktopu būs. Tad rekur iztīsies šitā. Bet es ceru, ka viņš man nekačā pa jaunu viņu. Jebal. Tā. Man tā liekas, man viss būs pa nullēm. Tā. Nē, viss kārtībā laikam ir. Tā, tad rekur būs nokačājies PUBG Mobile. Tā, pagaidām varat neko neveidot, jo šito es slēgšu ārā to stream šito pēc tam. Es vienkārši parādīšu, šitas būs kā videoklips saglabāsies un jūs redzēsiet to, kad kā nokačāt viņu. Jā, man viss būs no jauna, man vienalga, man tas neko neizteiks. Pofigalīgi. Būs, nebūs. Tā, tad re, kur nokačājam šito te. Nu, būs kāds laiciņš jāpagaida, kamēr man kačājās. Tātad, ieejam settingos tikmēr. Šeit uzliekam direkt, šito te, direkt. Šitos abas divus ieķeksējam. Close, auto, šito. Un te ir 160 jāuzliek, jābūt. Grafiku lieciet uz ultra. 2K, tas ir jābūt ir. Un te uz HD, tas ir tad, ja ir visi ok. Bet neic ar Quest, teic ar Facebook, rekur šito te un save. Jāsaspiež, tie visi ir obligāti, tas ir jāizdara. Kas vēl? Screenshots, rekur te var uztaisīt screenshotus arī. Rekur full screen ekrānu uzlikt. Keyboard, tas tur tā. Tas bija pats galvenais. Galvenais ir šitos te salikt.
Šito obligāti jābūt dirakstam, jo smart mode var būt arī pat, ka var kaut kādas problēmas būt ar to balto ekrānu un tādā garā. Tā, tas viss ir iespējams, tāpēc jābūt ir obligātam 2K. Tas ir vislabākais variants, jo tad arī nekādu lagi nebūs, nekas tam līdzīgs. Tāpēc, jā, tie, kas varbūt tagad kaut ko mēģina tur kačāt, var rekur skatīties, kā tas ir jādara. Galvenais, saka, direkts, šitie divi ieķeksēti. Tas tur, es nezinu, tas tur baigi neko neizsaka, man liekas. Tad ir anti-aliasing close, memorijas ir auto, procesori ir auto, resolutions ir viss atkarīgs pēc jūsu display, datoru. Un DPI jābūt ir 160. Nevajag neko tur. Tas ir telefons, saprot? Šie ir telefona stati. Telefona stati šitie autori, kur tie atmiņa, piemēram, tas viņiem ir RAMs, kur 4 GB. Nav reāli datoram 4, man reāli 16. Procesors man arī, nu labi, 8 kodoli man ir, bet tas ir savādāk domāts, pavisam savādāk. Tā kā, jā, un tā, man laikam nokačājās, jā. There's, ja kur ir, jā. PUBG Mobile. Go in. Jā, man velk uz 100 GB, 4 GB RAM. Ko? Nē, nav jāvieno klāt. Viņš jau ir kā. Nu, vot, re, kur ir PUBG Mobiles. Tātad jums izvēlēties Quest, tas ir, nav jēga caur Quest iet, labāk ir, kur iet caur Facebook. Pieņemsim, uzspiežam uz Facebook, agrī, es tā jūtu, ka man viss būs, nē, nebūs pa jaunu. Tā, pagaidām es aizvēršu šo lodziņu ciet, lai jūs neredzat. Te ir, man jāievada e-mails. Tā, tā. Ievadamies caur Facebooku. Tie, kas grib uztaisīt full screenu, vai ne? Full screenu. Jānospiež ir F11, 12. Nospiediet F12 un būs pa visu ekrānu jums. Kāpēc man liekas, ka man lagota? Tā. Karoči, būsiet iekšā PUBG Mobile. Viss. Vairāk tur nav ko saprast. Nu, var spiest F1, jā. Nu, reāli es izstāstīju visam, kas ir jāizdara. Jā, un ja iesiet caur Gvestu, ir kaut kā, es man liekas, pat 100% iespēja, ka nekas nesaglabāsies. Tāpēc jāiet ir tikai caur Facebook, jāpielogojas, labākais ir, vai kaut kas tāds. Bet uz kompi viņš ies jebkurā gadījumā, tur nav, es domāju, pat ļoti sūdīgiem kompiem, nu, principā vajadzētu iet, tur nevajadzētu būt nekādiem lagiem. Pastāsts, kur dabūju to jāku, dabūju, nekāda problēma. Tātad nākošais, kā uztaisīt, zini, kur es dabūju to sezonā, re, kur šī te, te rādās, nu tagad neredz vienkārši man priekšā ekranā. Kā uztaisīt custom match, tie, kas nezin. Tātad uzspiežam uz classic mode. FPS fix, kā bija? Es aizmirsu, Raim. Pagaidi, es izstāstīšu, kā uztaisīt. Tātad, re, kur, kā uztaisīt custom match, tie, kas nezin. Uzspiežam uz šito te classic game. Tad, re, kur apakšā ir room. Uzspiežam uz room. Un ja jums ir tas kārts, pēc tam izstāstīšu, kā to kārtu vēl dabūt. Tātad, re, kur create room. Nu, man nav kārta, redziet, re, kur vienkārši ievadiet un tur jūs varēsiet taisīt. Un viss, vairāk nekas nav jādara. Tad jums iedos to kodu un paroli izdomājiet paši un tādā garā. Tātad, PS0 iemetzēji. Tātad, tas ir viens. Tas ir, kā uztaisīt custom. Tālāk, kā viņus dabūt, tos tur, kā varat nopirkt, dabūt. Nu, karoči, tos custom. Man reku kasts jāatver. Man liekas, man kaut kas te lago. Karoči, custom kasts ir jāieiet klanā. Nospiedziet uz shopa. Un re, kur viņi var nopirkt, ja jums attiecīgi ir šita ten 300 naudiņas.
Jūs varat nopirkt pa trījiem soķiem šito kartiņu. Man redzēt, kā man drīz vien jau varēšu nopirkt. Tātad, jā, re, kur ir tā kartiņa, kur var. Skorpion taču nomet man to naudu, kāpēc tu kaut kādā spēlē bāziņu iekšā. Tātad, tas ir tas. Raim, kā bija ar to FPS? Kā bija FPS fix? Es tev aizmirs. Tātad, šitas viss. Te jābūt enable. Jā. Tie bija enable. Tad man jau nav nekur grafikas uz visu uz maksimālo jāsabāž ir. Tā, kontrolos jāizvēlās ir šitas trešais. Kontrolos ir šitas trešais. Nu neaiķi tagad. Trešais obligāti jāpaņem ir. Jo šitas nav īstais, šitas ir pareizais. Tāpēc spiediet uz trešo. Veisiem nekas nemainās. Jā, Raimi, labi. Pagaid pie grafikiem pašā lejā. Enable, disable. Nu ne enable. Jā, vot šitā bija, ja? Tad laikam nav tie FPS lagi vai kaut kas tam līdzīgs, jā. Tātad kontroli jums skaidrs, ka pie kontroliem šitas jāliek. Pie mašīnām nekas, sensitivity jā. Paši izvēlēties, kā jums pašiem liekas, kā vajadzīgs būtu. Tad ir pickups arī nav. Te ir skaņas, tās jūs paši regulējat, piemēram, mūziku vienmēr es off tur. Čat šitas arī nekas nav. Un te ir valodas, nu tas ir viss. Redziet, vairs nekādu lagu nav, iepriekš man bija lagi. Tikai tāpēc, kad nebija uzregulēts viss tā kā vajadzīgs ir. Tā kā tas ir viens klanā. Manā klanā reāli jau ir pilns gandrīz, man vēl trīs cilvēki var piedžoinoties. Tātad tas ir klans. Kā uztaisīt klanu? Tur ir pavisam vienkārši uzspiedētas klanu un kreāta klanu. Bet jums jābūt laikam ir 50 štuku koini jāsavāc. Nezinu, ko es vēl varu tādu izstāstīt, kas jums liekas vēl vajadzīgs tāds, ko jūs paši gribat. Nav nejausmas pagaidām. Kā iegādāties šito sezonu pasu, to jau jūs paši zinat, bet to var izdarīt tikai vienīgi caur telefonu. To nevar izdarīt caur datoru, kā es, pieņemsim, tagad es nevaru ieiet un viņu nopirkt caur šeien. Tāpēc, kad obligāti vajadzīgs ir šis te telefons. Kāda jauno ierodas dabūjis, vēl pat nav jaunā mapa iznākusi. Viņi būs tikai rītā. Es nezinu, ko jums vēl vajag pastāstīt, kas jums vēl liekas tāds. Rekur status, kā var apstīties reģionu stati, piemēram. Izvēlēties rekur Eiropa, Latvija. Un spaidiet vienkārši. Visi iet. Piemēram, skvados tur uzspiediet, nu reku mani 13. Kaut kas tur karās. 13 squad wins, tikai tāpēc, ka es sezonu sāku ļoti, ļoti vēlu. Un līdz ar to tā ir. Akcepto man friendos. Kā akceptot friendos, rekur mierīgi. Viss tikko parādīja, kā to izdarīt arī. Nezinu, ko jums vēl vajadzīgs ir darīt. Ko tu sulcaiti? Kā uzaicināt draugu? Reku, kā ir uzaicināt draugu? Pastieties, jūs daudz nezinat. Pieņemsim uzspēd ADD friend. Pieņemsim tur, nezinu, tur, ja jūs zinat, kāds viņam ir līmenis, piemēram, platīniums tur vai golds, reku, tad izvēlties šito. Valsts, kurā tur angliši tas neko neizsaka, un tad ir enter player name, kaut ko something else, tur es nezinu. Kaut ko something else, LV Tom, piemēram, pamēģināsim atrast, viņš varēs atrast, pats sev var atrast. Jā, reku, ir, pieņemsim, redzēt, es atradu pats sevi, nu. Un tā reku var uzaicināt, nu. Tas ir tas, kā viss ir. Un Turtle by Tom, jā. Tā kā, nu es nezinu, kā jums vēl kaut ko pastāstīt, kas jums vēl interesē vai neinteresē, es nezinu. Tā kā, laikam, tas arī viss pagaidām, ne? Veikals, tas ir jums skaidrs, kā tur visu iepirkties, tas jau tur vispār bez poņas. Vispār baigi lēni iet tas PUBG mobiles. Kaut kā, man arī ķerās, viņš ir ritīgi. Tā kā,
kā var tevi frendos invitēt, es tikko it kā parādīju, kā to izdarīt. Pagaidiet, es teicu, es beigšu stream šito, šitas būs kā videoklips. Nu, nākošais būs streams, kur spēlēsim. Un par to mikrofonu, tur ir garš stāsts. Par kādu mikrofonu? Nu, bet es tikko pats sev atradu. Kāds ir rūdiņš? Jā, reku laiku kod. Jā, viņi kaut ko labo. Redziet, lago riktīgi, būvē augšā kaut ko. Atsūtīšu to, es tu aizsūtīšu bildi uz Facebook. Shadow Plays LV, paldies, su. Es nevaru neko vairs laikam parādīt, jo sāk kārtēs PUBG. Nezinu no kā. Sveiki, es vēlētos pajautāt, cik tev lielākais ir kill skaits, es varētu ar tevi. Mans lielākais kill skaits ir 27, laikam. Tā, es jau update lādēju. Ā, ir update jau, ja? Bet tagad, labi ir. Latvijas Style TV, paldies, su. Tev 30, nu veci, tad tu monstrs esi. Tā kā, tas laikam pa lielam arī viss. Cerams, ka jums šis informācija noderēs. Tā kā tiekamies pēc kādām 5 minūtēm, es restartēšu, kamēr stream un sākšu no jauniņa, davai. Tā kā davai, pagaidām pīsaut, cerams, ka jums palīdzēs šis, un ja jau vēl kaut kādi jautājumi, jautājiet, tikai nejautājiet vairāk, kā nokačāt PUBG, jo rekur šis viss būs tūlītās. Tā kā davai pīsaut, tiekamies pēc 5 minūtēm, pīst.